Šie kadri filmēti šorīt centrālās stācijas rajonā. Trauksmes sirēnas šodien atskanēja visā Latvijā. Vietām tās bija dzirdamas ļoti labi, citur sliktāk vai pat nemaz. Sirēnu skaņu pārbaudes ir regulāras un tās vajag, lai krīžu gadījumā ātri un nepārprotami sasniegtu visus ļaudis un salabotu tās sirēnas, kam konstatētas nepilnības. Vai jūs dzirdējāt šorīt trauksmes sirēnas? Dzirdēju, jā. Jā, bet es dzīvoju Jūrmalā. Jūrmalā bija, es dzirdēju. Labi dzirdēju. Jā, labi bija, jā. Dievs dod, lai mums viņas nevajadzētu. Akadēmijā, Lūdzas ielā, un mēs knapi dzirdējām. Knapi dzirdējām, jā. Es tieši pie sevis nodomāju, ja būtu ļoti svarīgi to dzirdēt, tad, nu, kādā klasē nebūtu lokas vaļā, tad nedzirdētu. Nedzirdīju. Kur jūs bijāt tajā brīdī? Mājās. Mājās. Tas ir kurš rajons apmēram? Pie Zviedrogortiem. 9 no 164 sirēnām šodien nemaz nemēģināja iedarbināt, jo tās pašlaik remontē. Šogad, vairāk nekā citus gadus, sirēnas nenostrādāja. Piemēram, visā Rīgā 8. Šogad nostrādāja 138 sirēnas, bet bojājām šogad 119 sirēnas. Nu, ko to var skaidrot? Nolietojušās arī vai vecas? Viņas ir gan nolietojušās vecas un... aptuveni 20 gadi šīm sirēnām jau ir stāvot ārā patstāvīgi. Šodien pirmo reizi trauksmes sirēnu ieslēgšanas brīdī lietotnē 112 Latvija tika izsūtīts paziņojums par to, ka notiek pārbaudu un uztraukumam nav pamata. To saņēma cilvēki, kas lietotnē reģistrējušies, bet arī ne visi. Vairums no panorāmas uzrunātajiem iedzīvotājiem gan lietotni neizmanto, vai arī viņiem tās nemaz nav. Es nezinu, vai man viņi ir. Varbūt man viņi nav. Paga, viens, kā viņi sauc? 112 Latvija. 112. Nu, man ir, bet varbūt es neesmu viņā pierģistrējies. Ja būtu krīzes situācija, kā jums būtu visērtāk uzzināt informāciju? Nu, tā aplikācija ir laba ideja man šeit. Kā jums būtu visērtāk uzzināt? Man parādīja. Es domāju, caur kaut kādiem radiotorni, tā lai visi dzird, vai caur skaļajiem šitajiem skaļruņiem, tā lai visi sadzird pilnībā Rīgā un pat ārpus Rīgas. Ziņas lietotnē gan arī neaizgāja visiem un uzreiz kā tika iecerēts. Paši novērojām to, ka bija lietotāji, kur saņēma pēc stundas, daži pēc pāris minūtēm šo te ziņu. Arī... Kāds arī vispār nesaņēma? Jā, bija arī tādi, kuri nesaņēma. Ņemot vērā saspīlēto ģeopolitisko situāciju un Krievijas karu Ukrainā, februārī raidījumā šodienas jautājums iekšlietu ministrs atklāja, ka šogad darbību jāsāk agrīnās brīdināšanas sistēmai, ko sauc arī par šūnu apraides sistēmu. Tā ir tehnoloģija, kas brīdina par apdraudējumu un informē par ieteicamo rīcību, izsūtot paziņojumu uz tālruņiem. Tas mērķis, protams, ir to izdarīt. Un, nu, plāns bija šis gads, pašlaik arī šāds uzstādījums ir. Nu, es pieļauju, bet nu, katrā ziņā tas nevarētu būt, piemēram, pēkšņi nobīdi tur pa gadu vai kaut kas tamlīdzīgi. Tā ir ļoti svarīga lieta un mēs nu, darīsim visu, lai viņu tiktu īstenot. Pašlaik notiek publiskais iepirkums un pilnīgi droši teikt, ka šogad sistēma, kas dar kā veciem tā jaunākā modeļa telefoniem, strādā arī neatkarīgi no interneta strādās nevar. Tiešām atkarīgs no tā, ar ko tad tie piegādātāji atnāks. Viennozīmīgi tas, ko mēs noteikti šogad sāksim, tas ir šo te risinājumu tehniskā aprobācija, testēšana, jā, ieviešanas darbu kontekstā. Ja šorīt būtu bijusi īsta krīze vai apdraudējums, vugd ieskatās sabiedrību izdotos sasniegt caur vairumu sirēnām, kas strādā, operatīvie transporta līdzekļi brauktu un ziņotu pa skaļruņiem, kā arī operatīvā informācija būtu klausām un skatāma Latvijas televīzijā un Latvijas radio. Vita Onstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.